Re, viss ēters ir te! Šodien pie ministru kabineta ēkas protestēja cilvēki, kurus neapmierina valdības pieņemtais lēmums, ļaut zaģēt daudz jaunākus kokus nekā līdz šim. Aktīvisti pauž, ka tas nozīmē vēl ātrāku Latvijas mežu izciršanu. Bet zemkopības ministrijā skaidro, ka nepieciešama šķelda nākamajai apkursu sezonai. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Simboliski teksti protesta laikā parādījās ne tikai uz plakātiem, bet arī uz protestētāju krūtīm. Sanākušie argumentē, ka palielinot izcirsto apjomu, iedzīvotāji neko daudz neiegūs. Lielākā daļa kokmateriāla tiek eksportēta un apkaru sezonā Latvijas iedzīvotājiem tas nekādi nepalīdzēšot. Mēs labi zinām, ka pārsvarā visa koksne, kas tiek nocirsta, tiek eksportēta. Un tagad izmanto to attaisnojumu, lai nodrošinātu mūsu pašu energo aizsardzību, pastāvību. Es domāju, ka tas ir pilnīgi lieki. Un tur noteikti ir kaut kādas pāris cilvēku intereses, kuras tiek aizstarvētas nevis visas Latvijas un mūsu tautas. Tas, ko valdība dara, tas ir tuvredzīgs un tāds arī nesmuks gājiens. Un meši ir mājas daudziem, un tas nerisinās to, ko viņi ir iedomājušies, ka tas risinās. Nav bijušas diskusijas ar dabas aizstāvjiem. Nocirst jaunākus kokus valdība pieņēma pa kluso, saka protesta rīkotāji un dalībnieki. Ja tie tika pieņemti pirms Jāņiem, tad cilvēki tam nepievērs uzmanību. Šis lēmums jau pieņemts. Mēs nevaram to mainīt tagad, mēs tu nenotiek sēdi par to, bet mēs varam vērst uzmanību uz to, ka tas nav paslīdējis garām, ka nevar pieņemt lēmumus vienkārši paslēps un cerēt, ka sabiedrība neiebildīs. Ciršanas apjomi Latvijas mežos jau šobrīd ir pārmērīgi. Jau šobrīd viņi tiek uzturēti, izcērtot mežus, ko vajadzētu patiesībā saudzēt vai aizsargājumu sugu dzīvotnes. Mēs no vidus organizācijām esam pret šiem grozījumiem cīnījušies jau kopš 2017. Gada un neesam sadzirdēti. Tika solīts pirms pāris gadiem, ka šis netiks virzīts tālāk, kamēr nebūs vienošanās, un pēc tā nav bijušas pilnīgi nekādas diskusijas, un tagad tas ir ministra kabineta darba kārtībā un apstiprināts. Ministru kabinetam vairākas būtīgas lietas. Demokrātija ir mūsu sadaudz no ārpuses. Lēmums tika pieņemts uzklausot vidas organizācijas, saka zemkopības ministrs. Viņš skaidro, ka lēmums bija svarīgs, lai nākamajā ziemā samazinātu apkursu cenu kāpumu. Lēmums par 20% palielināšot šķeldes pieejamību Latvijā. Atgādināšu, ka tagad varēs cirst kokus ar mazāku diametru nekā iepriekš. Priedzes diametram jāsasniedz 30 cm, nevis 39. Eglei 29 un bērzam 25, iepriekšējā 31 cm vietā. Ekspertu vērtējumā tas nozīmē, ka varēs nocirst uz pusi jaunākus kokus nekā līdz šim. Dāvids Frēdenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.